Esiet sveicināti skatītāji! Adventas laiks parasti tiek atzīmēts ar četrām svecēm, kas simboliski nozīmē četras nedēļas, kuras mēs gaidām šos Ziemassvētkus. Es aicināšu pirmo svecīti aizdegt par katru no mums, jo tikai esot harmonijā pašam ar sevi, mēs varam būt saskaņā ar pasauli. Un kas pats svarīgākais – rūpēties par savu veselību, jo veselā miesā ir vesels gars. Un mūsu pirmais stāsts būs tieši par acu gaišumu. Es atrodos Paula Stradiņa slimnīcas oftalmoloģijas klinikā un šodien runāsim par to, kas notiek ar mūsu redzi gadiem ejot. Cilvēks noveco, un mēs dzīvojam laikā, kad šīs novecošanās process ir garāks, cilvēks dzīvo ilgāk. Kā tas ietekmē redzi? Ir jāsaka tā, ka redze tieši ir tās maņa cilvēka, kuru... Dvēseles spogulis. Dvēseles spogulis, un principā ir tā, ka jaunībā cilvēks iespējams pat nepamana to, ka viņam ir acis, un ka viņam šī redze ir tik ļoti būtiski. Ja? Cilvēks tā nepadomā par to, bet otrajā mūža pusē, faktiski, ir īpaši mūsu dienās, kad ienāk jau datori un televīzija un dažādas virtuālās ierīces, tad arī cilvēki, kuriem ir otrā mūža pusē, ļoti tomēr mēģina izmantot šīs ierīces. Un līdz ar to, protams, otrajā mūža pusē šīs redzes problēmas parādās aizvien vairāk. Un līdz ar to, faktiski, cilvēki sāk pamanīt, ka ir tādas orgāns kā acis. Un šeit arī rodas dažādas slimības. Guna Laganovska, oftalmologs, Rīgas Stradiņa universitātes profesore, Paula Stradiņa kliniskās universitātes slimnīcas oftalmoloģijas klīnikas vadītāja. Bet kas ir tās būtiskākās un biežāk sastopamās acu problēmas? Ir tā, kā tai saucamajā otrajā mūža pusē, faktiski ir trīs tādas slimības, kas cilvēku skar. Tā ir katarakta, kas ir lēcas apduļķojums, un ko mēs varam brīnišķīgi ārstēt, izņemam duļķaino lēcu, ieliekam jaunu, un principā cilvēks var redzēt pat labāk, kā viņš redzēja iepriekš. Un tad ir divas tādas slimības, kuras nav tik lieliskas, kuras mēs nevaram tik labi ārstēt. Viena no tām ir glaukoma, un trešā slimība, kura varbūt arī būs mūsu šīs dienas tāda raidījuma temats, tā ir tā saucamā vecuma mākulas deģenerācija. Tā ir slimība, jo kad dažādi vielmaiņas gala produkti, visādi lipīdi, holesterīns sasēžās tīklnē, un kamēr viņi tur vienkārši tā sēž, tikmēr mēs šo senilo mākulas deģenerāciju saucam par sauso formu. Bet ar laiku šie kristāliņi, šie holesterīni un visi mūsu garšīgie tauciņi un sviestiņš, tas viss tur sasēdies, izurbina tāds caurums. Un tad tīklnē sāk tecēt šķidrums, ne tur, kur viņam ir jātek. Ja? Un šķidrums sāk krāties tīklnē un sākas tā saucamā mitrā forma, kur slimniekam jau ir tādi ļoti, varētu teikt, akūti simptomi. Slimnieks pēkšņi pamana, ka lasot tekstu, izlec kādi burti. Vai, teiksim, skatoties uz taisnām līnijām, šīs līnijas izkropļojās, teiksim, loga rūts kļūst nevis taisna, kā visu laiku ir bijusi, bet pēkšņi viņa kļūst tāda kā izlocīti. Ja? Un, faktiski, ja pacientam parādās šāda tipa sūdzības, tas norāda, ka acu ārsts būtu jāapmeklē diezgan neatliekami, lai mēs varētu sākt kaut ko ārstēt. Jo ir jāsaka tā, ka šī sausā forma, ko es sacīju, kad tie kristāli tikai tur sēž, jo redzi var zaudēt arī no sausās formas, jo viņi var būt ļoti daudz. Sauso formu mēs, diemžēl, ārstēt nevaram patreizajā brīdī. Tur ir vienkārši jāēd veselīgs uzturs, jāsteigā pa gaisu svaigu. Un jāatcer, ka šie kristāli tur neturpinās vairāk nosēsties, ja, bet mitrā forma, kad tur skrājas šķidrums, šo formu mūsu dienās mēs varam ārstēt. Salmenkungs, šodien mēs noskanēsim tīkleni. Pastīsimies, vai tā distrofija nav gājusi uz priekšu. Labi? Labi. Un skatīsimies tagad iekšā aparātā. Un skatāmies taisni uz punktiņu. Tur tāds punktiņš pašā centrā. Nu, labi, šitā ir ļoti labi. Tā kā jūs skatāties, tā mēģinam arī skatīties. Optiskā koherentā tomogrāfija pašreizajā brīdī ir galvenā mākulas deģenerācijas diagnostiskā metode, ar kuru mēs varam noteikt diagnozi un ar kuru mēs varam noteikt šīs diagnozes
nepieciešamību pēc turpmākās ārstēšanas ņemat zodiņu nost. Sākās kaut kur gadi 12 atpakaļ. Tā jau sāku ar kreiso aci mazāk redzēt. Un tad es sāku pie ārstiem beidzot iet tomēr. Un tad kaut kur jau 10 gadu atpakaļ. Tad pat nonācu šeit Stradiņos, es gāju tur. Un tad gadus kādus 5-6, tad man tā ir kreisā acī tur. Nu tā injekcija, kā viņi sauc tur. Taisīja to injekciju. Un man otrā acis sāka neredzēt. Pieņemsim, es uz ielas savus cilvēkus nepazīstu savus. Ja man uzsit uz pleca, tad es tikai atpazīstu. Tā es pa gabalu neredzu. Neatpazīstu. Tā vēl man diezgan saules gaitu traucē. Ja dikti spilta saule ārā ir, neredz pilnīgi atsaugļu. Jums problēmiņa ir, es saprotu, abās atstiņās. Abās, ja? Tā. Mums ir svarīgi arī uztaisīt ultraskaņu pie šādām distrofijām, tādēļ, ka mums jāpastās, vai tīklene stāv uz savas vietas, vai arī ir kādas citas problēmiņas. Pastīsimies mēs reku tur uz to M burtiņu un aiztaisīsim atstiņas ciet. Un pastīsimies, kas mums šeit notiek. Atstiņas ciet aiztaisam? Ciet. Tā kā uz miegu pavisam viegli. Un tur, ka mēs izvērtējam redzes nervu, pastamies centrālo mākulas zonu, kas mums vissvarīgākā redzēja. Ko tad arī visvairāk mums skar? Un mēs, ka izvērtējam, ka tīklene mums ir uz vietas. Un nav nekādas ne tīklenes atslāņošanās, ne kaut kādas citas problēmas, kas var arī izraisīt ļoti liels izmaiņas redzē. Jūs minējāt, ka mitro distrofija var ārstēt, vismaz cīnīties ar to. Kā tas notiek? Tad mitrās formas gadījumā, kā jau es minēju, izdalās tāds speciāls šķidrums tīklenē, kur tam nebūtu jābūt. Un tad, kad šis šķidrums tur ir saticējis, tad no tā šķidruma izdalās tādi speciāli augšanas faktori. Un šie augšanas faktori rada tādu, kā saka, dažādu asinsvadu un dažādu rētaudu veidošanos. Un faktiski tā, ja mēs nedaram neko tīklenes distrofijas gadījumā, tad vēlāk, tad izveidojas tāds milzīgs atrofisks perēklis centrā, un cilvēks gar malām drusciņu kaut ko redz, jo kas ir iepriecinoši šīs slimības gadījumā, ka cilvēks tā pilnībā redz gandrīz nekad nezaudē. Izkrīt centrs, tātad acu priekšā ir tāda, kā aizlikts tā kā gandrīz plauksti, ja? Un kaut kur gar malām kaut ko drusku nojaust var. Ja? Bet, protams, nevar atpazīt ne sejas, nevar lasīt, teiksim, dzīve, protams, ir ļoti ierobežota. Ja? Un tātad, lai šis perēklis, lai šis lielais pleķis būtu mazāks, tātad tāpēc tiek veikta šīs injekcijas, jo šīs injekcijas tā kā nobloķē tos augšanas faktorus, un līdz ar to tas šķidrums uzsūcās, bet viņš neveido šo rētu. Un tāpēc šīs injekcijas ir svarīgi sākt jau saulaicīgi, un no otras puses arī turpināt tikmēr, kamēr ir šķidrums, jo bieži vien pacients saka, ka viņiem veid šīs injekcijas, un nekas labāk nekļūst, ja? Paliek tikai vēl sliktāk, un daži no viņiem, lai ar kā mēs viņam stāstam, ka ir svarīgi saglabāt jebkādu redzi, ka tas tomēr ir labāk nekā zaudēt viņu, kā saka, ne pilnībā, bet tā, ka tikai no malām kaut ko redzēt. Tomēr ir daži cilvēki, kas met plinti krūmus un pārtrauc šīs injekcijas, bet pētījumi tomēr ir pierādījuši, ka tie slimnieki, kuri šīs injekcijas turpina, ka viņiem šis pleķis tomēr ir mazāks, un līdz ar to izdodas redzi, tā kā saglabā drusku labāku nekā tiem slimniekiem, kuri nedara neko. Tātad tiklīdz mano pirmos simptomus, nebaidāmies nākam? Jā, kā jau mēs jau, kā saka, runājām, ka, protams, jāiet pie acuārsta arī tad, ja nav nekādu simptomu. Ja? Tātad līdz 60 gadiem reizi divos gados, pēc 60 gadiem ik katru gadu, bet, ja mums parādās pirmie simptomi, un tīpaši, ja mēs domājam par šo tīklenes distrofiju, tas ir, ja mums pēkšņi kropļojas līnijas, izlec burti, parādās pleķis acu priekšā, tādā gadījumā, protams, mums ir jāceņšas pie acuārsta nokļūt drīzumā, un pēc iespējas ātrāk sākt šo ārstēšanu. Jo, ja mēs griezīsimies ātrāk, mums ir lielāka iespēja saglabāt pēc iespējas labāku redzi atlikušajā dzīvē. Lieliski vielu pārdomām! Sižets tapis sadarbībā ar Dansukeru.
es nonākos ciemos pie Agneses Vītneres uz saldo mīlu. Piparkūku un cepumu bodi, konditoriju. Agnes, ko mēs šodien darām? Taisīsim īpašu vainagu adventas no piparkūkām. Sākumā vārīsim karameli, ja mums būs skaisti karameļa lodziņi. Un pēc tam taisīsim cukura glazūru, ar kuru mēs dekorēsim cepumus. Tātad mums vajadzēs parasto balto cukuru. Kāpēc lieto dancetā? Ļoti kvalitatīvs cukurs, man viņš ļoti labi patīk. Cukurs mums ir. Beram iekšā. Un tagad ir jāpielie ūdens. Cik ir cukurs, cik ir ūdens? Šajā gadījumā 200 grami cukura un 40 grami ūdens. Un tālāk? Un tālāk, lai mums cukurs nesacukurotos, katram gadījumam pieliekam klāt sīrupu. Mēs gribam tādu dzeltenīgu, tāpēc dzeltenais sīrups ir izmantots. Un liekam aptuveni vienu ēdamkaroti. Apmaisam tikai nedaudz, tā lai ūdens pārņem visu cukuru. Ja? Un atstājam tagad, lai tas uzvārās. Vispār bērniem vajadzētu tikai ar acīm darboties šajā pasākumā, vai ne? Es teiktu, pavisam labi, pat ja bērni nebūs te klāt katram gadījumam, jo karamela reāli ir ļoti karsta, 145 grādi, tas ir ļoti, ļoti daudz, un apdegumi ir ļoti bīstami. Cik mums ir jāsagaida? Vajadzētu 145 grādus, tā ir karamele. Bet ja mums nav tāda termometra, kā mēs varam? Jā, es to parādīšu, tad, kad sasniegs to nepieciešamo temperatūru, es parādīšu, kā izskatās, kā burbulīši izskatās un kā stiepjās tā karamele. Mums ir 145 grādi, un redz, ko mēs varam paskatīties, kā izskatās tie burbulīši. Tādi smalki, daudz, daudz, daudz. Tā kā putas? Jā, tā kā putas, jā, jā, tā kā vannā putas. Mazlietiņ viņas vajadzētu samaisīt, lai putiņas nomierinās. Tad, kad viņas ir nedaudz nomierinājušās, varam liet iekšā jau sagatavotajās piparkūkās. Glazūrē mums ir nepieciešams kas? Olu baltums un pūdercukurs. Viens olu baltums un cik pūdercukurs? 1:5 pēc svara. Tātad šajā gadījumā 30 gramu olu baltums, tas ir aptuveni viena ola, un 150 gramu pūdercukurs. Agnes, vai dancukur pūdercukura esošā cieta kaut kā ietekmē glazūru? Pašu glazūru nē, toties tas ietekmē pūdercukura kvalitāti. Dotajā momentā mums nevajadzēs neko sijāt. Aha. Un tas ir liels plusi, tīpašie liela apjomi. Mums ir detaļas mūsu vainagam, ir šādas. Tā ir pamatnīte, uz kuras mēs līmēsim virsū, pēc tam izrotātās šīs te zvaigznītes sniegpārs. Viena no vienkāršākajām metodēm, kā var nodekorēt ļoti skaisti, bet sanāk pret tāda spīdīga, ja, tā kā sniedziņu. Uzliekam glazūru virsū mūsu cepumam, piparkūkai, un uzberam uzreiz cukuru virsū. Kā mežģīnu taisam? Tad sākumā mums ir jāsazīmē horizontālās līnijas. Un pēc tam apgriežam un zīmēm vertikālās tieši tādā pašā veidā. Veidoju šādu restīti. Un tagad varam paņemt vai nu kādu schēmu, adīmi vai tamborējumi. Un pēc tās schēmas varam veidot zīmējumu. Nu, šajā gadījumā iztaisīsim kaut ko tādu vienkāršu kvadrātiņus. Tad mums jāpiepilda ar šādiem te punktiņiem. Man ārkārtīgi patīk tieši tā baltā glazūra, bet ja tomēr mēs gribam kādu krāsiņu dabūt. Droši var likt klāt nedaudz dabīgo sulu, biešu sulu, āveņu sulu, sanāk gan ļoti skaisti krāsas, gan arī ļoti garšīgi un smaržīgi. Bet jāņem vērā, ka vajag likt tikai ļoti, ļoti nedaudz, lai tā glazūra nepaliktu pārāk šķidra. Kā mēs varam to visu tad uzvietot uz pamatnes? Tātad mums ir pamatne šāda. Nu, visvienkāršākais variants, protams, būtu sākumā piemērīt, tā lai mēs redzam, ko tad mēs esam sataisījuši un cik daudz tiešām mums tos cepumiņus te vajag. Un tad skatāmies jau mazāks, piemēram, kur mēs liekam, ja? Tā lai viņas te mums izskatās skaisti. Ja? Nu, piemēram, tad ņemam cepumiņu, apgriežam otrādi, uzpilnam te nedaudz glazūru un piespiežam. Agnes, un cik ilgs laiks paies, kamēr vainags sacietēs? Tas ir atkarīgs arī no gaisa temperatūras un mitruma, bet parasti 3-4 stundas ir pietiekoši, lai droši varētu jau ņemt rokās un mēs varētu uzlikt viņu uz galdu. Agnes, liels paldies par fantastiskajām idejām! Un es domāju, kāda ģimene mājās noteikti adventai gatavojoties šādu te skaistu brīnumu adventas vainagu arī pagatavos.
Ja vienīgais siltuma kontroles mehānisms jūsu mājvietā ir atvērts loks, tas nav īsti labi, jo par zaudēto siltumu maksājat jūs paši. Mūsu nākamais stāsts ir par to, kā saglabāt siltumu un samazināt rēķinu par to. Daudzus daudzdzīvokļu nama iemītniekus gada vēsajos mēnešos, īpaši tagad, kad ir paaugstinājušies apkures tarifi, nomoka jautājumus. Kā samazināt izdevumus par apkuri? Rīgas siltums jau izsens rūpējās par savu klientu labklājību. Esam veikuši modernizāciju mezgliem savā laikā 2000. Gadā, un šobrīd mēs ejam tālāk un piedāvājam šo ēku iekšējās sistēmu sakārtot, uzstādīt šo te motivatoru alokātoru, lai maksājam par to, ko mēs patērējam. Un mēs ejam zaļo kursu un rūpējamies par to, lai mūsu iedzīvotājiem arī ir komfortabli un maksā par to, ko viņi patērē. Un šī nepatērētā enerģija ir viszaļākā enerģija. Kas ir individuālā siltuma uzskaita? Kā to uzstādīt? Un galu galā, par cik procentiem tas varētu samazināt rēķinu? Tūdaļ mēģināsim rast atbildes uz visiem šiem jautājumiem. Tātad, pirmkārt, kas ir siltuma maksas sadalītājs? Alokātors. Alokātors tā ir ierīce, ar kuras palīdzību ir iespējams aprēķināt, cik katrā dzīvoklī ir patērēta siltumenerģija. Tas nozīmē, cik katrs dzīvoklis atsevišķi ir patērējis siltumenerģiju. Uzskaits princips ir ļoti vienkāršs. Katrs radiators ir aprīkots ar termoregulātoru, ar kuru palīdzību mēs ieregulējam sev vēlamo komforta temperatūru. Savukārt, alokātors, kurš ir uzstādīts uz radiatora, uzskaita, cik tad siltums reāli patērēts. Un tātad tā rezultātā katrs dzīvoklis maksā pēc paša patēriņa. Tik, cik reāli patērēts, tik arī maksā. Kādi ir ieguvumi? Ko iegūst mājas iedzīvotājs, ja viņa radiatori ir aprīkoti ar alokātoru? Galvenais ieguvums ir tas, ka iedzīvotājs var reāli ietekmēt savu rēķinu. Un mūsu pieredze rāda, ka rēķins var samazināties pat līdz 50%. Salīdzinot trīs vienādas mājas, kuras ir būvētas vienādā laika periodā, viņās ir pilnīgi vienāda apkuras sistēma. Un teorētiski visiem iedzīvotājiem ir iespēja ekonomēt un taupīt siltumenerģiju. Taču jau 7 gadu griezumā mēs redzam, ka tikai tajā ēkā, kurā ir uzstādīti alokātori, siltumenerģijas patēriņš ir samazinājies par 20%, salīdzinot ar blakus esošajām mājām. Kas ir nepieciešams, lai šo sistēmu ieviestu arī manā daudzdzīvokļu namā? Šo individuālo siltumenerģijas uzskaiti katram dzīvoklim ir iespējams ieviest katrā daudzdzīvokļu mājā. Jāveic ir daži soļi, un pirmais solis būtu jāapsako apkuras sistēmu, vai katrā dzīvoklī uz radiatoriem ir termoregulātori. Un, protams, ja nepieciešams, tie jāuzstāda. Un tad jau otrais solis ir alokātoru uzstādīšana un šīs sistēmas aktivizēšana. Tas, kas ir svarīgi, kad pēc tam apkuras sezonā jūs saņemsiet individuālu rēķinu par to, cik jūsu dzīvoklis ir patērējis siltumenerģiju. Ļoti svarīgi, kad alokātors ir ierīce, kas ir certificēta, un arī šo aprēķinu metodiku, kur tiek izmantot, lai aprēķinātu katram dzīvoklim, cik tad ir siltumenerģija patērēta, to nosaka ministra kabineta noteikumi. Kādi būtu ieteikumi siltumenerģijas ekonomiskai izmantošanai? Lai veicinātu energopratību, Rīgas siltums saviem klientiem iesaka neaizsegt radiatorus ar dažādiem aizkariem un dažādām lietām, kas var traucēt siltumenerģijas nokļūt telpā. Tāpat arī ziemā vēdināšanas režīmu īslaicīgi izveidināt, plaši atverot logu, nevis ilglaicīgi turēt vaļā logu. Un arī, ja jums ir iespēja, dodoties prom no mājokļa, samaziniet temperatūru, jo atcerieties, 1 grāds ir 5% uz izmaksām. Tātad, uzstādot alokātorus, mēs iegūstam vairākas priekšrocības. Pirmkārt, cik tērē, tik maksā. Otrkārt, katrs nosaka savu komforta temperatūru. Un svarīgākais, iegūstam apkures izmaksu samazinājumu. Plašāku informāciju par šo tēmu iegūsti, zvanot uz akciju sabiedrības Rīgas siltums klientu dienas bezmaksas tālruni 800 000 90. Turpinājumā kāds padoms tiem, kurus ir piemeklējis klēpus. Gandrīz katrs dzīves laikā būs bijis augstējies un klepojis, tāpēc šodien izpētīsim šo tēmu mazliet vairāk. Vai ar to cīnīties palīdz vingrošanu, kas ir jāzina izvēloties ārstēšanas taktiku? Klepus ir organisma aizsarga reakcija, ar kuru tiek izgrūsts no elpceļiem dažādas vešķermeņi, barības, atliekas, vīrusi vai kādi putekļi. Taču, ja klepus kļūst pārmērīgi kaitinoši, tad tas kļūst arī patoloģisks. Tad akūta klepus laikā fiziskās aktivitātes, jebkura fiziska pārpūle,
tas ir tāds kontraindikācija, var teikt. Tieši otrādi šī pārpūle mums rada lielāku, teiksim, ieelpu un izelpu, un lielu slodzi uz sirdi var radīt, un liela arī ir plaušu noslogojums, var teikt. Ja? Tāpēc, teiksim, fiziskās aktivitātes, ir cevišķi sporta zāles apmeklējums akūta klepus laikā ir aizliegts. Jāatceras, ka katram klepum ir sava skaņa, izpausmes un arī ārstēšana. Klepu nekādā gadījumā nedrīkst nomākt ar speciāliem klepus nomācošiem līdzekļiem, jo ir jātīra elpceļi, līdz ar to jālieto ir atkrēpojošas līdzekļus, ir jādzer ļoti daudz šķidruma, jo tas veicina arī atklepošanu un arī palīdz darboties šiem atklepojošiem līdzekļiem. Tātad, ja klepus ir produktīvs, to ārstē ar mukolītiskiem līdzekļiem. Tie šķidrina krēpus, tāpēc ir vieglāk atklepot. Viens no risinājumiem varētu būt Francijā ražots medikaments Fluditex ar aktīvo vielu karbocisteīns. Ņemot vērā, ka karbocisteīns palīdz sašķelt gļotu, karbocisteīns šo gļotu gala sadala tā, ka skropstiņa epitēlijas, kas izklāja visus iekšējo orgānu sieniņas, ka skropstiņa epitēlijas šo gļotiņu spēja nest uz āru. Karbocisteīns kā aktīvā viela strādā arī pret iekaisumu, tas nozīmē, ka slimā šūniņa, kas bija sākusi ražot patoloģiska daudzuma un patoloģiskas viskozitātes gļotiņu, ka šī slimā šūniņa ātrāk atlabst. Ja saslimšana norit smagā formā un ir nepieciešams lietot arī antibiotikas, tās ir lietot kopā ar Fluditek vienā lietošanas reizē. Nav jānogaida zināms laika periods. Fluditek pieejams gan bērniem ar banānu garšu, gan pieaugušajiem ar karameļu garšu. Bērniem viena mērglāzīte, kas uzpildīta līdz 5 ml, atzīmītai 3 reizes dienā un 10 dienu garumā. Pieaugušiem jālieto viena mērglāzīte, kas uzpildīta līdz 15 ml, 3 reizes dienā, 5 dienu garumā. Tātad, ja jūs mokam mitras, ja produktīvus klepus, tālkā ņemam Fluditek, kas veicinās atkrēpošanu, atbrīvos elpceļus un atvieglos elpošanu. Kad esam tikuši galā ar akūtu klepu, tad tālkā var ņemt arī vingrošanu. Tāds viens no vingrojumiem, pats vienkāršākais, ko katrs mājās var veikt, tad dziļu ieelpu uztaisam un izelpā paceļam rociņu un pastiepamies uz sānu un nedaudz pastiepjam. Un šajā brīdī mums izstiepjas visa krūšu daļa, izmobilizējās arī krūšu kurus un tad lēnām nākam atpakaļ 3-4 reizītes uz vienu pusīti un tad ieelpa un dziļa izelpa uz otru pusīti. Arī 3-4 reizītes mēs uztaisam. Un atcerēsimies, svarīgākais ir klepu neielaist, bet doties pie ārsta un noskaidrot kādu terapiju viņš rekomendē. Tas arī šajā raidījumā viss. Lai jums skaista šī diena un katram izdodās izveidot savu adventas vainagu. Ja tam nepietiek laika, ziedu tirgotavā lakstos ir plaša izvēle. Mēs tiekamies, jā, tieši pēc nedēļas. Atā!